Režisors, aktieris, pedagogs un rakstnieks Arijs Gēkins prātis aizraut ar savu dedzīgumu un nemieru garu. Tāpēc par godu viņa 80. Jubilējai dzīvesbiedra Laima Gēkina rīko virkni piemiņas pasākumu. Es viņu varētu tā skaļi salīdzināt varbūt ar Leonardo da Vinci, jo viņš bija viss kopā, plus vēl patriots, plus vēl nevalstiskas organizācijas vadītājs, jo tieši viņš tika uzaicināts dibināt Latvijas amatieru teātra asociāciju. Arijs Gēkins strādā ar pārliecību. Ja režisors strādā profesionāli no sirds, tad spēj izveidot no teātra mīļiem pašdarbniekiem kārtīgus amatierus, kuriem jau pa spēkam gan klasika, gan sarežģīta modernā dramaturģija. Spurainais latvietis. Viņš nespēja piemēroties un viņš nespēja iekļauties. Un varbūt arī tāpēc viņa dzīve daudzajādā ziņā nenotika, jo sistēma jau nepieļauj tādus izlēcienus, kā būt tādam, kāds tu esi, un pārkāpt robežas. Tas, kas var uztaisīt ļoti profesionāli izrādi pie tiem, tāpēc, ka man ir ļoti labs skolotāji un liela praksa, tas pat par sevi lieta. Bet man tas vairs neinteresē. Man gribas eksperimentēt. 90. Gados strādājot Kultūras akadēmijā par pasniedzēju, Arijs Gēkins topošajiem režisoriem esot teicis, ka pasaules dramaturģijā ir tikai trīs tēmas – sievieti un vīrietis, dzīvība un nāve, cilvēks un dievs. Un tolaik viņš jau bijis ļoti ticīgs un atzinis, ka viņu interesējot pēdējās divas. Ja dzīve bija svēts ceļojums, un viņam tas bija tāda gara pilnība pie sava radītāja, lai būtu viņa vārda līdzības cienīgam. Un tā viņš arī aizgāja. Tāpēc viss viltāk ar atceros kaut ko nāvi, ko viņš apraksta. Tā pēdējā vīzē, ka viņš ir līdzīgs nobriedušam ziedam, ņem mani, lūdz mani radītā, viņš teica. Aneta Lesīte, Gustavs Kukains, Latvijas televīzija.